4,6 magnitūdes spēcīga zemestrīce. Cik mums ir pulkstenis tagad? Pulkstenis ir 5 un 12. A, ko darīt? Īsti nav instrukcijas. No. Ejam ārā! Ejam ārā! Crazy! Reini, ko mēs ēdam? Grūti pat tev nosaukt visu. Piciņa, springrolīši, garneles, gaļiņa kaut kāda. Es nezinu, kas tā pa gaļiņa. Tūtiņa iespējams. Kišmiš ar rozīnēm. Garšīgi. Nevar salīdzināt ar to, ko mediju ciematā. Nu super, paldies! Šāds dezinfikcējums rociņas pirms ēšanas. Var teikt, laba aptīts, kas var būt labāks par šo. Tā mēs ēdam un visu laiku dezinficē galdiņš tīru. Un Džek, kā jums korejiešu ēdienas? Bet sevišķi kafija šeit ir kā Itālijā. Lūk, lai saprastu, cik nežēlīgs vējuši Kauniņa trasē. Pa laikam tāds brādmērs biatlonā tak būs grūti. Nu, visi kārtīgi satinušies. Operators vienkārši. Tā pūš tik augsts. Viņš īsējās vecumās. Šitā te mēs te gaidām būsiņu. Šāms aptinies galīgi. Rastar Gujovs skrien sprintāšanai? Rastar Gujovs skrien? Do you know Rastar Gujov, Andrej? O, lavini! Nenormāli pūš vējš, tāpēc ar noteikti ir atsāts. Tas ir te pie mediju ciemata kalnos, noteikti vispār ir čau. Vot trenažieris, o, kā vingro, o, o, uh! Viss, ko tu trenē? Blum, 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 o, crazy! Reins ir labs? Baigi nesaprotam, bet interesanti. Nu noķer to viliņu, tad aizies. Bet process? Process ir labs, jā. Pjongčang? Pjongčang? Klausumā? Pjongčang? Telefonā neciet, bet šitam tevi visi viņš man kaut kā visu apstājies. Could not write transfers up with tankers connection. Mājās netieku. Kā tieši noveicās, tikko aizgāja autobus. Pēc 25 minūtēm nākamais. Esam praktiski viens pēc, ka vēl viens čalis, kurš gaida. Dāj, kur tā laidīja šodien? Dāj, es lidošanu. Čang, čang! Nu labi, skatāmies muzejos jau divkārt olimpiskie medaļnieki, divniekos medaļnieki, arī stafete Andris Šīts un Juris Šīts. Aiziet! Oskariņ, man pagārdien paliks 30. Tagad tev 30. Būs baigi labi. Daudz laimes. Daudz laimes. Medi Village, viens no postiem. Vētras postīmē. Pjongčang! Pjongčang! Kamsā, kamsā! I got a Rooney on my moon and a Porsche I'm gone and I'm gonna be going on.